Daugavpils rakstniece, žurnāliste un skolotāja Anita Liepa latviešu literatūrā pazīstama ar savu spēcīgo dokumentālo prozu. Viņas pirmais romāns Ekshumācija, kas veltīts represēto Latvijas armijas virsnieku piemiņai, iznāca jau 1990. Gadā. Arī tagad cienījamā vecumā rakstniece strādā pie jauna romāna par atmodas laiku Daugavpilī. Viņas darbs nu pat guvis augstu novērtējumu, triju zvaigžņu ordeņu zeltīto godazīmu par mūža ieguldījumu Latvijas kultūra vidē. Stāsta Latgales kolēģi. Šogad 85 gadu jubilēju nosvinējusī rakstniece Anita Liepa ir enerģijas pilna. Savas dzīves gājumā nācies šķērsot dažādus ceļus, tostarp padomju varas represijas notiesāšanu un izsūtījumu par kontrrevolucionāru propagandu. Likteņa pārbaudījumi gan nesalauza viņas garu, bet vēl vairāk spēcināja tautisko apziņu. Tas ir arī mudinājis dokumentēt laiku caur savu neatkarīgo patiesību, nepakļaujoties oficiāli sludinātajai. Uzņemot rakstnieku savienībā, par viņu teica, mūsu literatūrā ienāk rakstniece ar biogrāfiju, kas vien jau ir pierādījums tam, ka viņa būs spējīga uzrakstīt vēl un vēl un vēl. Un tā tas arī ir, ka lūk tagad jau vērtos gados viņa joprojām raksta, joprojām atcerās un joprojām pasaka lasītājiem to, ko citi vairs neviens nepateiks. Anita Liepa atzīst, ka piešķirtais augstais apbalvojums nācis kā pārsteigums. Lai gan dzīves laikā uzrakstīti daudz nopietni romāni, strādās dažādos laikrakstos un par skolotā, Anita vissiltāk atceras periodu, kad vadīja ekskursijas. Daugavpilī tā, ka cilvēks interesēja cietoksnes, bet cietoksne taču nelaid iekšā. Tad mēs teicām, ka mēs soli pa solim ieņemam cietoksni. Stāstījām par vaļņiem, par vēsturi un tā. Un tad pēc kāda laiciņa, vai ne, jau mums atļāva iziet vārtiem cauri un jau iekšpusē pie vārtiem stāvēt. Anitas domu biedri un kolēgi viņas dzīves ceļa līdzgājēji stāsta, ka viņa ir ne tikai talantīga rakstniece un žurnāliste, bet arī ļoti sprigana un energiska kundze. Redakcijas darbinieki visi piedzīvojām to laiku, ka jāpāriet no rakstām mašīnām un jāmācās rakstīt ar datoru. Bet Anita mūs pārsteidza, jo, lai arī viņa jau tad bija cienījamā vecumā, bet viņai apgūt datoru nesagādāja nekādas problēmas. Arī šobaldien dzīves dokumentētāja joprojām daudz raksta un iespējams jau pavisam drīz nāks klajā viņas jaunais romāns par atmodas laiku Latvijā. Agnese Gusāro, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.